kultūra politikā mums galvenie akcenti ir saistīti ar kultūras mantojuma ar kultūras mantojuma miedarbībai ar laikmetīgo dizainu un arhitektūru, parādot, ka tas ir tas veids, kā veidot kvalitīvu dzīves telpu un šī te dizaina manifestācija, kuras ietveros tiks rādīts arī četras dizaina izstādes un ekspozīcijas gan Latvijā, gan arī ārpus Latvijas arī ir viens no veidiem, kā pievērst uzmanību Latvijas dizaina jautājumiem un sabiedrība kopumā izglītot par dizainu, jo dizaina koncepts pēdējos gados ir ļoti strauji mainījies no varbūt no tāds bieži vien šaurs izpratnes par dizainu kā kaut kādu ekskluzīvu lietu līdz dizaina domāšanai kā veidam, kas nes pozitīvas pārmaiņas un ar ko vadīt pārmaiņas.